Optibet hokeja līgā starp hokeja klubu Zemgale LLU un hokeja skolu Rīgu. Labi, tur aiz vārtiem dod Zemgales hokejisti. Sākot iespēlēs, gan neizdodas šeit precīzs metiens. Joprojām Zemgales hokejisti kontrolē ripu. Tik ievadīt tālāk. Meklē, kam tur atdod un bīstam var priekšā un 1-0. Zemgale izvirzās vadībā šajā spēlē. Nu jau priedu uz vārtu gumu šeit pēdējā momenti. Un tas izdodas no vārtu priekšas tagad Zemgales komandai. Aktīvi tur cīnās aiz vārtiem rīdznieki. Iespēja viņiem atgūt ripu, tā tomēr paliek Zemgales rīcībā. Šeit piespēle uz vārtu priekšu. Un izdodas to izraidīt un aktīvi var steigt. Mazākumā Poļakovs mazākumā izdara metienu, atvaira to Bairūns galējs. Nu ļoti aktīvi cīnās Poļakovs šajā skatiskajā mazākumā. Tagad jāsteidz būt aizsardzībā. Redzam, Optibet hokeja līgā paralēli šai. Nu savā starpā jau ir nostāvusies viena spēle. Liepāja pārspēja Dinaburgas komandu rezultātu 2-1. Papildu laikā uzvaras vārds liepāņiekiem go Baltkrievu hokejists Artjoms Anosovs. Tagad viens punkts ir Dinaburgas komandai un jāsaka ļoti labs tātad sezonas turpinājums ir Dinaburgas komandai. Izcīnīts viens punkts. Rīdziniekiem būs pirmais skatiskais vairākums. Pārskāpa tur noteikums pret Rinaldu Butkeviču. Un sāks tagad izspēle. Labs mediens pāri vārtiem tas lido. 4,5 minūtes vēl jāspēlē. Un vēl viens metiens un labi ar to tiek galā jaunais vecāks Bajarūns galējs. Daudz bīstam momentu ilgi pieturēja ripu rīdznieki. Un tagad pirmais skaitliskais vairākums rīdziniekiem būs šajā spēlē. Labi piespēle rullers, tagad iespēja, gandrīz jau iztur izdodas. Un var sākt savu izspēli rīdznieku komanda. Līģis. 20 sekundes vēl Zemgalē jāiztur trietā. Līģis, mēģinās pa vārtiem atvērt, Bairūns galējs no vārdu priekšas cenšas ripu ierēdīt liela pursma. Un ripa ir zem Bajarūna galēja. Labi iespēja rīdziniekiem izlīdzināt rezultātu šajā spēlē. Iemtiens tagad būs pie Bajarūna galēja vārtiem. Skatāmies atkārtojumā šeit labu. Bulīts izpilda metienu. Uzvar iemtienā rīdznieki. 6 sekundes vēl. Trietā Jelgavai jāiztur spēcīgs meniets no vārdu priekš Bulīts. Kas par iespēju būt vārtus. Un atgriež 4. Spēlētājs Zemgales komandai. Tagā jau ir 4 Jelgavas hokejisti. Izdevies izturēt. Un vārtie 1-1 izlīdzina rezultātu Werners. Fritzbergs komandas kapteinis. Nu, izmantot skaitliskais vairākums. Dodas viņš aktīvi uz priekšu. Kā ir izdevies izturēt rīdziniekiem otro vairākumu šajā spēlē. Un šeit neizdodas piespēle. Bet saglabās to rīdznieki. Jelgavas aizsardzības zonā šeit meļiens pa vārtiem atvēra to galais Bairdons un viltīgi no vārtu priekšu. Ripa augstu to nav ripa vārtos. Kas par iespēju nevar saprast, kas tad īsti notika šajā momentā. Vai ripa ir vārtos? Ir lukā! Ripa ir ieskaitīta vārtos. Rīdznieki 2-1 izvirzās vadībā šajā spēlē. Kā zinām, pirmie divi vārtsaki tad Beķeris Brīvkalns un Deivis Rolovs. Mēģinājums šeit Jelgavas izpildījumā un izdodas Zemgale izlīdzināt rezultātu. 2-2 rezultāts kļūst. Skaists mēģinājums tur no vārta priekšas padod Zemgales hokejistiem. Un rezultāts atkal ir neaizsargāts šajā spēlē, bet paturpinot tad par Andreju Zajacovu. Pievienojas viņš no Šahtar Soļigorskas komandas Baltkrievijas virslīgas. Bet šeit Zemgale panāk 3-2 šajā spēlē izvirzās vadībā. Ilja Grekovs ir vārtu autors, 4. Vārti ir Grekovam šajā sezonā. Izturēja viņu iepriekšējo, bet Zemgale uzreiz guva vārtus tātad. Nu, tagad ir jāmēģina 4. Izturēt aktīvi steidzā. Un vārti 4-2 panākas Jelgavas komanda šajā spēlē. Neviens cits kā Ozoliņš komandas rezultīvākais spēlētājs komandas kapteins izmanto pirmo skaitlisko vairākumu. Godis aktīvi uz priekšu Jelgavnieki. Un aktīvi šeit īziet un vārti 5-2. Dažu minūšu laikā rīdziniekiem izdevies būt veselus trīs. Jelgavas komandai veselus trīs vārdus.
bet 13. Tiem uzvarēti Rīgas komandai. Un vārti 6-2 jau panāks Zemgala, kad nospēlts 11 sekundes. Un izskatās, ka vārtu autors šajā situācijā ir Edgars Dītis. Tātad nu ļoti labi nospēlē vārtsargs Rīdzinieku. Arī īsti nebija tur spēki Jelgavas spēlētājiem Arturam Ozoņam šajā situācijā uzskrīt. Bet labi nospēlēja Zemgales hokejs un vēlreiz var doties aktīvus priekš. Spēlējot skatiskajam mazākumā un iziet šī piespēle Ozoliņš, kur ripa nav vārtos. Nu kas par pauzi Ozoliņa izpildījumā? Jāsaka gluži kā slavenajam latviešu hokejistam Zemgale. LLU izcīna uzvadu pret hokejas skolu Rīgo rezultātu 6-2.